Trešo gadu pēc kārtas, bet vienlaiks arī tuvākajos gados pēdējo reizi Latvijā notiek pasaules čempionāts ielu vingrošanā. Tajā piedalās 33 dalībnieki no 30 valstīm. Ielu vingrošanas kustība pulcē jauniešus, kas atbalsta veselīgu un sportisku dzīvesveidu. Un tieši latvieši ir tie, kas aizsākuši rīkot pasaules čempionāts ielu vingrošanā. Vairāk zina Zanda Ozolbaloda. Skatoties, kā puiši uz vienas rokas spēja noturēt nevienu savu, bet arī citu sportistu svaru, nevienam vien skatītājam aizraujas elpa. Šie ir ielu vingrotāji un sports ir viņu dzīvesveids. Gustavs Gedrovits, viens no sportistiem, kas šajā čempionātā pārstāv Latviju. Ielu vingrošanā viņš aktīvi trenējas 3 gadus. Man ir diezgan strikts uzturs, teiksim tā. Tas palīdz man pašam, tas palīdz man progresēt, tas palīdz man, bet man labi pašsijūtas, labi jūtos. Un treniņi, ēdiens, viss kopā, super kombinācija, vismaz pašsijūtā. Tā kā aklaus un tāds reizes neiet kopā, galvīgi. Gustavs noteica, ir gods piedalīties čempionātā, kura dalībnieku videoklipiem nereti YouTube kanālā ir vairāk nekā miljonus skatījumu. Ielu vingrošanas kustība visā pasaulē attīstās. Čempionāta dalībnieks, kurš mērojas tālāko ceļu, ir Smits Mangena no Dienvidāfrikas. Mēs trenējamies ap 4-5 stundām dienā. Mums no 9 līdz 5 ir darbs un pēc darba dodamies vingrot. Mēs uzturam veselus savus ķermeņus. Ja tu esi gatavs pavadīt 4-5 stundas sporta zālē trenējoties un uzturot savu ķermeni spēcīgi, tu zaudē savu formu, ja sāc smēķēt. Tu nevari vairs uzstāties. Pasaules čempionātu ielu vingrošanā pirmie sāk organizēt tieši latvieši. Demokrātijas vārdā šīs sacensības nākamgad pārcelsies uz Poliju, bet vēlāk tiks rīkotas pa kārtai arī citos kontinentos. Šogad līmenis ir diezgan audzis, salīdzinot ar pirmo un otro gadu. Un šobrīd visi dalībnieki, visi kā viens saka, ka nezin, kurš uzvarēs, jo visi ir gandrīz vai vienādi un iespēja ir visiem. Zanda Ozolbaloda, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.